Parasta ideja, skatāties. Parasts Mercedes, viss parasts. Te datora nav tāda kāda doma, nav tāda. 298. Gada. Tā vienkārši izdomāju. Maģi man augs ieies nav. Nav kur ko iesprost. Paņēmu FM modulātoru. Viņš izdeva viļņus uz, kā saka, uz magnetofonu. Uz maģi. Nu, un vienkārši planšetnieku man arī nebija kur likt. Te viss ir aizņemts. Tur sēž cilvēki. Tur arī, nu, pie grieztiem bija doma piekarināta kā tādā veidā, bet ceļu atkal neredzēs. Vienkārši pieskrūvēju pie paneļa planšetnieku. Vadu iekšā, ot no modulātora viss. Kad vajag pārslēdz, tad kad vajag. Piespiežam. Gribam, piemēram, citu dziesmu paklausīties. Pārslēdzam mierīgi. Piespiežam. Nu, vēl un citu dziesmu skan. Nu, tā kā vajag internetu, arī var izmantot internetu. Viss ir kārtība. Parastais Mercedes E200. Nu, viss.